Mēs esam zirgos! Neapļūt! Mēs esam zirgos! Tas pat trežiņi. Tāku švārī, tas kā jātāv. Kāds esi draugies? Es nezinu. Sveiciens visiem Oskara kalpas muzejā. Piemiņu pasta, kas to te dod. Tā, tagad būs tāds. Tagad man vajag, lai es visu. Ja, das ist ein Fall.
liels, ja tā esat bērni.